Re, viss ēters ir te! Bet kopš apkuras sezonas beigām dabas gāzes katlu mājas Rēzeknē netiek darbinātas. Siltumražotājiem līdz ar to nav jāpērk dārgā dabas gāze, taču pilsētas centra iedzīvotājiem tas nozīmē dzīve bez karstā ūdens. Rēzeknes siltumtīklos šobrīd skeptiski vērtē iespēju jau vasarā noslēgt līgumus par dabas gāzes iegādi ilgtermiņā vai vismaz rudens mēnešiem. Kāpēc tā, skaidro Dīnija Jemeļjānova. Rēķinus par augsto siltumenerģijas tarifu 198 eiro par megavatstundu rēzekniešiem šobrīd nemaz nav jāmaksā, jo siltums šovasar pilsētā, dedzinot dabasgāzi, netiek ražots. Rudenī gan šādi vairs nevarēs turpināt, taču nepieciešamā dabasgāze vēl nav iegādāta. Nofiksēt kaut kādu gāzes apjomu mūsu pusgadu vai gadu praktiski nav iespējams šobrīd. Jā. Jūs iedomājieties, ja mums vajag gadā 100 000 megavatstundas dabas gāzi, pareizināt ar šobrīdējo biržas cenu, tas nozīmē, ka mums vajag 15 miljonus. Jā. Nu, tas nav iespējams ne fiziski, teiksim, nekā. Šāda summa Rēzeknes siltumtīkliem gan būtu jāmeklē tikai tad, ja dabas gāzes pārdevējs uzreiz prasītu ieskaitīt visu summu. Cerot, ka tik dramatiska situācija gan vis nebūs, kapitāla daļu turētājs, pašvaldība, tomēr gatavojas scenārijiem, ka, lai iegādātos dabas gāzi, nāksies arī aizņemties. Mēs runājam šodien arī ar kreditiestādēm, ar bankām, par iespējām nepieciešamības gadījumā aizņemties vai galvot pašvaldības budžetā ar pašvaldības budžetu kredītus. Ir piedāvājumi bankas izteikuši, ka viņi varētu samaksāt mūsu vietā par dabas gāzi un pēc tam vienkārši katru mēnesi piestādīt rēķinus. Mums, protams, nepavēlti, jā, kaut kādu procenta likmi, bet tas viss šobrīd ir sarunu procesā. Par to, ar kādiem noteikumiem, tai skaitā vai līgumu ar dabas gāzes tirgotāju izdosies noslēgt uz ilgāku termiņu nekā mēnesis, skaidrāks varētu tapt jūlija beigās vai augustā. Rēzekne ir liels dabas gāzes patērētājs, 70% no pilsētai nepieciešamā siltuma tiek iegūti no dabas gāzes. Lai mazinātu atkarību no dabas gāzes, Rēzeknē gada laikā cer uzbūvēt divas jaunas ar šķeldes kurināmo darbināmas katlumājas. Vienu no uzbūvēt pati pašvaldība, taču otra jau top, to būvē privātais komersants. Kad tās būs gatavas, dabasgāzes un šķeldes kurināmā proporcijas siltuma iegūšanai izlīdzināsies, prognozē Rēzeknes siltumtīklos. Darbinot šķeldes katlumāju, būs izdevīgāk ar mazāku jaudu ražot nepieciešamo siltumu ūdens sildīšanai. Taču šogad rēzekniešiem bez karstā ūdens nāksies dzīvot līdz pat apkuras sezonas sākumam oktobrī. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.